Re, viss ēters ir te! Svētdiena, 15. maijs ir starptautiskā ģimenes diena. Un šajā dienā orķestris Rīga un ansamblis Rīgas pantomīma aicina uz muzikālu izklaidējušu pēcpusdienu orķestra mīms. Koncerts notiks Kultūras pilī Ziemeļblāzmā. Un koncerta repertuārā izvēlēta kino mūzika, kas apvieno visas klausītāju paaudzes. Turpina Ilze Stranga. John Lennon un Paula McCartney dzeltenā zemūdene lieliski skan arī pūšam instrumentu izpildījumā. Un ja vēl pretīm atjoko paši orķestra Rīga mūziķi un Rīgas pantomīmas mīmi, mēģinājums jau ir enerģijas lādiņš. Esam uzņēmušies šo izaicinājumu un mums ir pašiem interesanti, jā, kā tos bērnus pārsteigt un ar ko viņus iepriecināt. Stāsts vairāk vai mazāk par sapņošanu, kad nu, mēs visi... Tur, kur mēs esam, tur mēs esam, bet katrs grib pasapņot un ir iespēja katram iekrist savā sapnī un piedzīvot kaut kādu darbi piedzīvojumu. Ģimenes dienas koncerta orķestra mīms programma izvēlēta Pērles meklējot kino mūzikā. Nino Rotas Romeo un Džulieta stāsts saplūdīs ar Viljamsa Zvaigžņu kariem un Vangela episko mūziku. Pamatā tur ir tāda gan zināmā, gan mazāk zināmā, varbūt jaunajai paudzē, bet tu tie zinām mamām un tētiem, tāda kino mūzika, kas ir, nu, par ko mēs esam papriecājušies visdažādākajos veidos, gan muzikāli, gan arī kustības ziņā. Katrs savā dzīvē grib būt galvenais varonis tajā filmā, ko skatās, un tieši par to arī būs tas sapnis. Kā tas ir, kad es iekļūstu filmā iekšā, kā ir, kad es varu būt galvenais varonis, vai man ies labi, vai man ies slikti, jo varoņiem visādi iet. Labs piedzīvojums tieši to mūziku nevis no ieraksta būt, bet tieši, ka ir uz vietas. Tur mēs saskatāmies kaut kādā brītiņā, man liekas, tā enerģija, ko dod dzīvā mūzika, uzreiz mums pašiem dod lielāku spēku spēlēt ar lielāku atdevu. Mūziķu un mīmu satikšanās vienā programmā jau ir abu kolektīvu, orķestra Rīga un Rīgas pantomīmas tradīcija. Pirms koncerta viens aicināts piedalīties emociju atveidošanas meistarklasē. Mēs mēģinām būt atraktīvi un galvenais jau domājot arī pa jaunāko paaudzi, kas ir svarīgi, ka viņi atnāk uz koncertu, viņi redz, ka tas nav nekas tāds akadēmisks stīvs, ka mēs drīkstam arī priecāties un būt nedaudz jautri. Ģimenes dienas koncerts orķestra mīms klausītājs gaida svētdienas pēcpusdienā Kultūras pilī Ziemeļblāzma. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.